Re! Viss ēters ir te! Pagājušajā nedēļā Latvijā piedzīvojām ne tikai karstuma vilni, bet arī šīs vasaras pašu karstāko dienu. Daudz vietas sasniegt arī vēsturiski maksimālās temperatūras rekordi, jo tik pamatīga un noturīga tveica augusta otrajā pusē nav bieža parādība. Jā, šorīt gan daudz vietas ir jūtami vēsāks, dažviet arī līs, vai jau ir līs, ir tādas vietas arī. Bet kādi laikapstākļi mūs sagaida šajā nedēļā kopumā? Tūdaļ uzzināsim no kolēģa Toma Brīča. Tom, labrīt, pārēc Tom. Jā, nu, mēs jau dzirdējām prognozes, ka karstums atgriezīsies. Droši vien galvenais jautājums, vai tas būs kaut kas līdzīgs tam, kas pagājušajā nedēļā, vai izpausmes būs mazliet atšķirīgas? Diezgan līdzīgs. Gaisa temperatūra jau rīt, dažviet to starp arī Rīgā sasniegs 30 grādus. Un, ja pagājušajā nedēļā maksimums tā šīs vasaras karstākā diena, kas bija piektdiena, bija ar 33,7 grādiem Pavilos, tā šonedēļ viskarstākais laiks būs tieši brīvdienās, sestdien un svētdien, ļoti tūt, turpat arī būsim 32-33 grādi. Darba nedēļā arī būs karstums tāds tveicīgs un mitrs, jo šur tur staigās pa kādam negaisa mākonim, arī naktis atkal tropiskās atpakaļ ar temperatūru 16-21 grādus. Tā ka karstums diezgan līdzīgs, bet nu ņemot vērā, ka augusts, protams, tuvojas noslēgumam dienas, nu jau ļoti labi jūtam, cik tās arī sākas. Protams, ka līdz ar to pēcpusdienas saule arī nav tik spēcīga kā vasaras vidū un sasniegt to 30-33 grādu atzīmi. Tas nav viegli un tas tiešām ir neparasti, ka augusta beigās tāds karstums turpinās. Un tātad brīvdienas būs tāds šī karstuma viļņa noslēgums. Tur līdz pirmdienai dažviet vēl pavilksies tie 30 grādi, bet līdz ar to šī diena ir vēsākā šonedēļ. Bet kā to vēsuma iemeslu, teiksim tā, tas lietutiņš arī, kas jau tu minēji Ventspilī, diezgan pamatīgs tas lietutiņš ir bijis, citur vēl šīs dienas gaitā būs, vai tā būs tikai tāda parasināšana, atvēsināšana, vai tomēr arī būtiska aplaistīšana, jo mēs zinām Latvijā, nu ne tik traki kā Eiropā, bet tomēr diezgan sauss arī laiks ir bijis ilgstoši. Nu, Ventspils vakar piedzīvoja pat neliels plūdus, tur dažas ielas aplūda, nokriešana daudzums 32 mm, kas ir gandrīz puse mēneša normas, nolī vakar divās stundās. Un vēl dažās vietās Kurzemē vakar tāds lietus ir trāpīs. Jā, ļoti lokāli. Tas, kas ir līst naktī, kas līst šobrīd un arī dienas gaitā pārsvarā tomēr vairāk kā rasinātais. Īpaši, ja mēs ņemam vairāk mežos, tas lietus līdz zemsadzē īsti nenonāk. Tas paliek kaut kur kokos, mazliet nopil uz zemes un atgriežoties karstumam, sausums turpināsies tā, ka uguns bīstamība saglabāsies augsta. Dārziem, protams, nu, kaut kāds nebūtu veldzējums noteikti. Tas ir droši vien graudu kūlējiem, īpaši Kurzemē nāksies piebremzēt, pagaidīt atkal pāris dienas, lai izkalst graudi, bet mitrums tas liels nav. Un šis augusts nu, jau diezgan pārliecinoši kļūs par karstāko, kāds mums ir bijis. Jo, nu, lai gan cilvēki saka, nu kā, nu, pie mums vasarās taču bieži ir 30 grādi, bet tiešām augusta otra pusi nav tas laiks, kad ir tie 30 un vairāk grādi. Un tagad mēs varam paskatīties grafikā, kā mums šonedēļ gājas. Vidējā gaisa temperatūra, nu tā līkne, ja pēdējos 30 gadus to vidējo radītāju paskatāmies, nu stabili iet uz leju. Un sarkanā līkne ir tas, kam mēs gājām cauri šomēnes. Nu gandrīz visu laiku mēs esam virs normas. Turklāt pagājusī nedēļa dienas vidējā temperatūra 5-7 grādus virs normas. Un ja tagad būs neliels kritums, tātad vakar un šodien vidējā temperatūra ap 19-20 grādiem, atkal turpmākajās dienās vairāk. Un vidējā mēneša temperatūra normāli ir 16,9 grādi, šomēnes tie būs kādi aptuveni 20,3-20,4 grādi, pārspējot iepriekšējo rekordu, kas bija 39. Gadā. Ļoti sen tik karsts augusts nav bijis. Un ja paskatāmies katras dienas rekordus, tad šeit ar tiem punktiņiem ir atzīmēts katra datuma vēsturiskais rekords. Tur mēneša sākumā tas augstākais punkts ir tie 37,8 grādi, kas bija 14. Gadā Ventspilī. Nu, pelēkā līkne ir šī mēneša katras dienas, ko mēs esam piedzīvojuši augstākā temperatūra. Un tur, kur pelēkā līnija pārsniedz sarkanos punktus, tie ir tie pagājušās nedēļas rekordi. 18. augusts, starp citu, vēsturiski kaut kā izkritis. Nekad Latvijā 18. augustā nebija bijuši 30 grādi. Visos pārējos augusta datumos bija bijuši. Bet nu, tas ir mainījies. Nu, var teikt, ka vēsturiski pilnīgi visās augusta dienās Latvijā kādreiz ir bijis 30 grādu karstums un redzams, ka mēneša beigās tie ir tikai mazliet virs 30 grādiem, ko mēs šonedēļ visticamāk arī atkal pārspēsim. Bet ko jau es
Nu, pat laika ziņās arī minēju, ir augsts ūdens parādījies. Apvelings dienvidiem daustrumu veidēļ, posmā no Rīgas līdz Kolkai, tā visa piekrastes daļa. Tuvosies atkal atgriezīsies karstās dienas, ja gribas doties peldēt, tad ne uz Lapmešciem, ne uz Roju, ne uz Mērsragu, ne uz Enguri, tur nevajadzētu braukt. Lai gan, protams, ka reliefa dēļ un straumi dēļ būs kādas piekrastes daļiņas arī tur, kur aiz sēkļiem kaut kur ūdens ir saglabājies silts, bet risks tur norauties uz augstūdeni Mērsragā šorīt 6 grādi. Tas ir 30 grādi karstumā. Vēja dēļ, kas to var izdarīt? Tagad augusta beigās, tas no maijas toma, paskatās, tas tas visu pagājušo nedēļu pūta dienvidu austrumu vējš un tas siltā ūdens slānis ir 2, 3, dažiet 5 metrus biezs, bet apakšā līdz līča dibenam ūdens nekad nesasilst vasarās, lai cik tās būtu karstas, un to virsējo slāni pūšot prom nedēļas garumā to ir izdevies aizpūst. Tā vietā paceļās augstāks ūdens no Dzelmes un tenu tas ir arī Jūrmalas pludmalēs. Cilvēki sociālajos tīklos sūdzējās brīvdienās, ka ūdenī ieiet nevar. Pašvaldības mērītāji tur rādīja 10 grādus vakarā un domājams, ka ne šodien, ne rīt tā situācija šajā posmā neuzlabosies. Bet uz nedēļas otru pusi, un es domāju, ka uz brīvdienām, kad karstums būs vislielākais tieši šajā nedēļas nogulē, tad ūdenim vajadzētu būt siltam visā piekrastē. Protams, jāpasako līdz jaunākajai informācijai, bet tā kā vējš būs pavisam lēns visu nedēļu, karstums būs atgriezies, arī ūdens pakāpeniski iesils, bet tas, ko Karīna savukārt teica ziņās, ļoti siltā karstā laika dēļ, mazākās ūdens tilpēs ir gan piesārņojumi, gan augstās temperatūras dēļ savairojušās zilaļģis. Nu, to ir ļoti viegli atpazīt, vienkārši paskatoties uz ūdeni, ja tur ir duļķains, ja tur ir tāds zilgans, zaļgans, nu nevajag iet peldēt. Es domāju, ka tas pirmais iespaids nav mānīgs. Nu, mēs tādā ūdenī nepeldamies. Mēs bijām domājuši drusku nākamā mēnesī parunāt, bet laika kvotu esam notērējuši. Nu, īsi. Pavisam īsi. Pogriezīs kā nazi. Lai arī kāds būs septembris pēc šitik karstas nedēļas, es domāju, tās sajūtās rudens iestāsies ļoti ātri. Lai vai kāds Paldies. Būs, sajūtās iestāsies. Labi, par šo mēs vēl padomāsim un nākam pirmdien precizēsim, uzspicējot jau septembrim esot tuvāk. Paldies tev par sarunu.